bija 2014. gada Saeimas vēlēšanās, vēlēšana naktī, pēkšņi man zvana Artis Kampars, naktī izsauc ārā un saka tā, izskatās, ka mūsu priekšēdētājs Olita Ābolteņa netiks ievēlēta. Un mums vajag, lai tu izdari, lai viņa tiktu ievēlēta. Šie SOAR vadītāja Renāra Kadžuļa vārdi ir iespējams smagākais apvainojums, kāds demokrātiskās Latvijas pārvaldē piedzīvots. Kampars lūgts komentēt šos apgalvojumus īziņā norādīja. Nekad neko tādu nevienam neesmu jautājis, viss šis absurdais stāsts acim redzami ir izdomāts Kadžuļa aizstāvības pozīcijas interesēs. Neko vairāk arī nespēšu pateikt. SOAR pārstāvis raidījumā arī apgalvoja, ka atteicies viltot rezultātus, kā arī par notikušo mēģinājis informēt drošības sargājošās iestādes. Es par to ziņoju vairākas reizes sābam Satversmes aizsardzības birojam, vēl, bet jūs domājat, kaut kas notiek, tā kā ar knābu. Tu vari ziņot, cik tu gribi. Tur ir tā kā pret sienu, pilnīgi bezjēdzīgi. Šodien Kadžulis ziņu aģentūrai Leita precizē, ka divreiz ticies ar diviem dažādiem SOAR darbiniekiem, kuri viņa mutiskos ziņojumus piefiksējuši rakstiski. Tomēr gan SOAR, gan citi dienesti apgalvo, šādas sūdzības nesot saņemtas. Satversmes aizsardzības birojs no Renāra Kadžuļa nav saņēmis oficiālu iesniegumu saistībā ar iespējamu 2014. Gada Saeimas vēlēšanu rezultātu viltošanu vai mēģinājumiem to darīt. Šāds iesniegums nav saņemts arī no viņa pārstāvātās SIA SOAR. Par konkrēto tematiku Satversmes aizsardzības birojs nav saņēmis arī nevienu anonīmu iesniegumu. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs līdz šim nav saņēmis nevienu iesniegumu no Renāra Kadžuļa, SIA SOAR vai kādas citas personas saistībā ar iespējamu 2014. Gada Saeimas vēlēšanu rezultātu viltošanu. Ne 2014. Gadā, ne vēlāk valsts drošības dienests nav saņēmis nevienu iesniegumu no uzņēmēja Renāra Kadžuļa vai citas personas saistībā ar izskanējušo apgalvojumu. Savukārt, Centrālā vēlēšana komisija mierina, šādas mahinācijas ar vēlēšanu rezultātiem nemaz nesot iespējamas, ne šodien, ne pirms 10 gadiem. Proti, balsi skaita vispirms katras vēlēšanu iecirknis, pēc tam rezultātus nodot vietējām vēlēšanu komisijām, kas savukārt tos pārsūta Centrālajai vēlēšanu komisijai. Līdz ar to, ja arī būtu bijis kāds mēģinājums mainīt ienākušos datus, pašvaldības šīs izmaiņas uzreiz redzētu, jo Centrālajā vēlēšana komisijā nodotie dati viņi ir publiski. Reaģējot uz raidījumā izskanējušo informāciju, ministra prezidenta Evika Siliņa, kas šobrīd atrodas vizītē Zviedrijā, sociālajos tīklos paudusi, ka pieprasīs informāciju no drošības iestādēm. Šeit ir jābūt sekām, skaidri un gaiši. Vai nu tā ir bijis un likuma priekšā ir jāatbild vienam, vai nu tā nav bijis un likuma priekšā ir jāatbild otram. Savukārt, valsts prezidents Edgars Rinkevičs šodien uz sarunu izsauca ģenerāla prokuroru Juri Stulkānu un lūdza viņam veikt pārbaudi, vai valsts drošības iestādes un tiesību uzraudzības iestādes ir saņēmušas jebkādas ziņas vai informāciju par mēģinājumiem ietekmēt Saeimas vēlēšanu rezultātus 2014. Gadā. No prezidenta vēstījums, viņš gribēja uzklausīt mūsu pozīciju, vai būs mūsu kāda reakcija un izmantot likuma paredzētas tiesības arī mums uzdot, lūgt, uzsākt šo pārbaudi. Ja mums šobrīd izskan publiski informācija par prettiesiskam darbībam, mums ir pienākums uzsākt pārbaudi un pārbaudes gaita noskaidrot, vai mēs spējam, nespējam konstatēt pārkāpumu un vērtēt pierādījumu pietiekamību. Valsts prezidents savā paziņojumā pēc tikšanās uzsvēra, jebkāda iejaukšanās vēlēšana norisē demokrātiskā tiesiskā valstī ir nepieļaujama. Tādēļ ziņas par iespējamām nelikumībām vēlēšanās jāizmeklē ar vislielāko rūpību. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija.